vienkārši, nu, tā ir. Jā, nu. Viņš ir pilnīgi jauns. Nu, jā, nu. Šī jau visinteresantākais, taču tā. Nu, parasti to tā nevar. Tu sapagdāpēji? Es nezinu, es neredzu. Nu, paskaties, aizēj kaut kur bērnā. Ai, cik jautri! Man nav jārīt, mīļā māsīņa. Man ir jārīt gan. Un kā vēl jārīt? Jo rīšana ir Spraud. Spraud, rī. Ko vēl? Tad jau redzēs ar laiku. Laiks rādīs. Nē, laiks nepielūdzums īstenībā, bet spraud, rī. Šo tad tev pielūdzu? Tu dzīvelīgais. Nē, tas nav tas vārds dzīvelīgs. Vienkārši. Es dzīvē ļoti patīk vienkārši. Jo dzīve man ļoti mīl. Man arī. Kā vērojums, jā, labi. Es pats sev nemīlu laikam. Nu, tā ir privātā dzīve, tajā nejaucas. Labi, turpinām. Īsi man šito video, jo es varētu uzrakstīt labu stāstu. O, baby. Sīko vēlnaku. Kas man turpmāk patīk šo dzīvi. Man liekas, tā tai ūdenī. Viņas jau beidzās nost. Tā tik tev liekas. Nē, tā tik tev liekas. Būtībā, bet kas liekas, tas sasitās, birst. Puķiem ziedu birst. Nekas nebirst. Tas viss birst uz laimi. Ģirtiņa atnes man lūdzu vienu slaidu garu tilpni. Ielēt rūdentiņu. Reku lūdzu. Nē, dārgais, tas ir pilnīgi floristikas murks, ja? Nē, tā ir viskaistākā. Nē, tā ir tik maziņa, tik nepiemērota. Viņa taisīja, viņa uztaisīja. Viņa taisīja, bet viņa pa šim īsu ir. Nu, kāpēc tu domā, ka Līga ieliec lūdzu? Dārgais, Tā, ja tu paļausies tas uz mani, bezcers. tad Līga, tas garums tieši būtu laikā. Nē. mīļais, tavs garums ir tavējais. Atvaino. Piesēdi, lūdzu. Nāc, sēdi, nestāv. Garumā nav nozīme. Cilvēks šokā. Tu jau tu visu šokē. Labi. Labi, mums ir dots, jā, šobrīd. Ņemot vērā to, ņemot vērā ņemamo, ka es esmu šoka terapijas meistarklases autors. Jau 15 minūtes Es pratīšu reanimēt da jebko. Tu uzņēmi laiku? Nē, nu tā apmēram 15. Vai tu varētu man pārspēt, lūdzu, dārgais, ar tādām pašām vārsmām kā es? Tur tā pītā vāzīte ir. Uz Vai plauku. viņi pagaidām šitā nē? Es taču nebiju iedomājusies, ka tomēr tā ir musika. Protams, ka var izlasīt daudz interesantāk. To iet runa. Līga izlasīt. Līga izlasīt tā kā vajag. Es jau varētu arī šo izlasīt jums. Pulpolu apaļām, zeltainām, actiņām, pūkainu skatienu, lunkanu, pulpolīte, puisi nobūra. Maigs kā pulpoliņš, lokans kā zariņš, stingri stumbriņi, mīļi pērieniņi, meitenei spiedza pulpolu puciņš. Un? Viss. Sniedza kociņš. Kārtīgs kociņš. Tad jau man šis labāk patīk. Pulpoliņi, pulpoliņi, pavasara paudējiņi, viezmalītē pie saulītē viz pa gabalu jau viņi. Apkārt raibi rebi ciņi, sārt miedri karodziņi, bet tiem pāri viegli vāri, margo viņi. Pulpoliņi. Skan smiekli un dienas plānu bezjēdzīgā smieklība. Bet varbūt tās ir nākotnes cerības, ka drīz tava bezkaislīgā eksistence mainīsies uz savstarpējās cīņas un mīlestības pastāvīgo laiku, kad nevienu nepazemo, neviens nevienu nenodod, kad nav mans, bet ir mūsu, kad vienmēr ir kāds, kam droši var uzticēties,
un skūpstīt visiem redzot, lai iesālās, ieskauž. Jē! Tas seirols ir labs. Tā ir mīlestība mūsu. Putni jādzied! Putni, davai, putni. Nē, putni jūs tik ilgi kasaties. Pagaidi. Pagaidi. Noliec telefonu. Viņš meklē dziļi.